Galerijā Global Art Room pirmo reizi vienkopus apskatāms lietuviešu mākslinieka Sigita Kreivaiša rotas gleznas un tikai viņam raksturīgās emālijas kompozīcijas, kuras var uzskatīt par unikālu metālmākslas un glezniecības simbiozu. Ja mēs šodien paskatāmies šajā izstādē, tad mēs redzam, ka Lietuvas mākslinieks Sigitas, kurš ir ienācis latviešu vidē, nav zaudējis sevi, bet atklājis un pilnveidojis varbūt vēl vairāk kā viens otrs cits lietuviešu mākslinieks, jo dzīvodams citā vidē, viņš asāk ir izjūts savas tautas mīlestību, smeldzi, dvēseli, nu, pa daudz ko mēs varam runāt, ja? Sigits Kreivaits, viņš ir ļoti savdabīgs un kolorīts visā šajā mākslinieku plejādē, arī kā cilvēks viņš ir ļoti kautrīgs un viņš ir pelnījis, ka viņš tiek parādīts plašākai sabiedrībai atkal un atkal, un tas viņam dos spēku. Savā daļradē mākslinieks pievērsies Ēģiptes, Latiņamerikas, kā arī Āfrikas tautu mākslas studijām, kur atsaucas svērojams viņa mākslā. Nozīmīgu vietu savulaik Sigita Kreivaiša darbos ieņēma senās Grieķijas mīti. Mītu ietekmētajiem pirmatnējiem tēliem un motīviem ir liela nozīme. Viņa darbi raksturojami kā komiskas replikas subjektīvu mitoloģiju. Tajos sastopam pat groteski biedējoši, tomēr abizanti personāži. Tas stils arī mainās ar gadiem, ja? Tā kā gribētos palabot tagad, tā kā Repins uz vecumdienām gribēja tieši sāka pārkrāsot Lilos Toņo savus darbus. Un tad viņa tas māceklis katru naktī tīrīja tas gleznes. Tad man arī tā gribas kaut ko pielabot, tāpēc, ka tas, kas uzgleznots pirms tam, tad tāds redzējums bija, bet tagad liekas savādāk. Tas viss varētu tur kaut ko palabot. Ja jūs zināt, cik te ir sižetu tapis, mums pat ir fotografēts, kā viena bildi, kā viņa mainās, ja? Kamēr ir beigās šis te sižets noslēguma. Mākslinieks atzīst, ka gatavojot rotas, viņš domā par visām sievietēm. Ieliekojot, tas jau uz cilvēka izskatās pavisam citādāk nekā vitrīna, tās rotas. Visbiežāk tiekot gatavoti ausskari. Pirmkārt, tā var būt arī tāda lietiņa, kas nav visai dārga, ko var atļauties. Ikdienišķi skata piesaistes punkts, ja, kas nu, te pie ausīm vizuļo relišers. Nu, es gribētu ar dārgiem, ļoti dārgiem materiāliem pamēģināt. Ar briljantiem, ar platinu, ar zeltu un tā tālāk. Sievietes labākie draugi tomēr ir tie briljanti. Nu, protams. To visi zin. Daudzas mākslinieku darinājumu cienītājas droši vien vēlētos atrasties Martas vietā. Varbūt tā ir iespēja pašai pasūtīt tieši tādu rotu, kā Kārojas. Nē, viņš tur dziļā noslēpumā. Nē, neļaujas iespaidoties. Man tikai jāgaida un jācer, ka būs smuki un ir jau ar. Viņa nu, glezniecība un rotas, tas ir nu, kaut kas tāds ļoti unikāls, kad vīrietis spēja tik ļoti smalku darbu izstrādāt līdz tādam jūtīgumam, ka tas šķiet jau nedabīgi tāds sievišķīgs. Šīs te rotas lietas jau ir daudz cilvēks, manuprāt, jau sasildījušas, iepriecinājušas un arī devušas kaut kur tādu zināmu impulsu. Ejot pa ielu vai strādājot darbā, kad pie manis ir mīlestība, ko kāds mākslinieks ir radījis. Mēs jau esam sen pazīstami ar krastu ģimeni, un šī labestība jau arī rada brīnišķīgus mākslas darbus. Teiksim, mēs ar vīru, vienmēr es lūdzu viņam, un viņš lūdzu man uzmēs skatu, nu, ar svaigu akci, ja, vai tā, un tad mēs tādā veidā, nu, neteiksim, ka tā ir kritika, bet tā doma apmaiņa, reizēm arī kritika. Jā, no mākslinieku viedokļa. Un savstarpēja sadarbība, protams. Izstādes vadmotīvs ir iekodēts nosaukumā – nauda, mīlestība un vara. Trīs vaļi, uz kuriem turas pasauli. Tomēr, kas ir dominējošais? Nauda un vara. Mīlestība paliek mums, māksliniekiem. Galerija Global Art Room ir atvērta kopš pagājušā gada jūlī. Mūsu
galerijā darbi tiek eksponēti kā muzejā ar zīmītēm un viss ļoti skaisti, bet, protams, kad visi darbi ir nopērkami. Un mēs esam ļoti atsaucīgi jauniem māksliniekiem. Arī diplomandu darbu izstāde šeit būs un arī zināmu mākslinieku ekspozīcijas. Lai galerija nebūtu tikai tāda telpa, kur ienāk iemaldās vai apjucas garām gājējas, ienāk skatās un izstādes darbus. Galerija grib radīt lielāku dzīvību tieši šīs telpas ietvaros. Lai īstenotu šo mērķi, galerijā tiek rīkotas diskusijas, kurās piedalās gan mākslinieki, gan zinātnieki. Šī ideja ir, kad pacelt kāds aktuāls jautājums, uzaicināt arvien jaunus cilvēkus un caur elektronisko vidi, caur internetu plašāk šīs tēmas izplatīt un rosināt gan māksliniekus, gan sabiedrību, savstarpēju sadarbību. Sigita Kreivaiša personāla izstāde Nauda, mīlestība un var galerijā Global Art Room Aspāzijas bulvārī 20 būs atvērta līdz 17. aprīlim.